Esplanādē un tās apkārtnē skan dažādi mūsu basketbola fani kliegtie atbalsta vārdi. Viņus var dzirdēt teju visā parkā. Izšķirošajā spēlē atbalstu parādīt palīdz arī Latvijas karogi, spēlētāju krekli un fanu atribūtika. Lai gan jau spēles sākumā Brazīlija izrāvās vadībā, ar vairāk nekā 20 punktu starpību Latvijas fani ticēja, ka atspēlēties vēl varam. Par katru iemesto metienu skaļš prieks. Taču latvieši olimpisko ceļazīmi neizcīna. Fani neslēpjot rūgtumu atzīst, līdz pēdējam cerējam, ka tomēr Parīzē savējos redzēt varēsim. Bišķi par vēlu sāka mosties, par daudz ielēt, bet nu precizitāte Brazīlijam bija pārāk liela. Tur neko nevarēja darīt. Sliktas, nu kādas varbūt emocijas šajā brīdī. Gribējās jau tikt tālāk. Protams. Paldies, protams, mūsu žegiem, ka cīnījās. Mēs jūtām līdzi, bet sāpīgi, sāpīgi visnotaļ. Bēdas, jo zaudējām, bet tā forši bija. Jā, diemžēl, man žēl. Nākamgad paveiksies. Es tikko atlidoju. Un vienkārši izkāpju no lidmašīnas un mūsējiem, nu nesagāja riktīgi, un es vienkārši šeit pa skrējceļu pārdzīvoju. Es vienkārši braucu uz otro puslaiku, jo man bija tā ticība, ka komandai šodien saies. Bet, nu, nekas, kā teica, jau 2025. Gada Eiropas čempionāts mums vienmēr ir hokejs. Taču starp sarkanbaltsarkanajām krāsām bija manāms arī dzeltens un zaļš. Brazīlijas basketbola fani Esplanādē pēc uzvaras sajūsmā. Spēles sākumā Brazīlija bija priekšā, un mēs domājām, varbūt sanāks. Bet mums tāpat bija spriedze, jo nekad nevar zināt, kas var notikt. Bet Latvija arī spēlēja ļoti labi. Līdz pat pašām beigām viņi bija ļoti koncentrējušies. Un tomēr mūsu basketbolistu fani saka galvu augšā. Lai gan ir žēl, tik un tā mūsu basketbolisti ir malači. Un mūsu zeme – Latvija. Aleksandrs Traumi, Važa Pickis, Latvijas televīzija.